Cienījamo portāla Skolu tiesības abonenti, informējam par likumdošanas izmaiņām izglītības iestādēm jūlija mēnesī. Ceļā uz kvalitatīvu un efektīvu elektronisko saziņu. Pieņemts jauns likums – oficiālās elektroniskās adreses likums. Ar šī likuma pieņemšanu tiek plānots izveidot un ieviest vienotu elektroniskās adreses sistēmu valstī, kas paredz nodrošināt drošu, efektīvu un kvalitatīvu elektronisko saziņu un elektronisko dokumentu apriti starp valsts iestādēm un privātpersonām. Elektroniskās adreses sistēma novērsīs nepilnības elektronisko dokumentu apritē, kas rodas izmantojot elektronisko pastu. Būs pieejamas visas iestāžu un privātpersonu oficiālās adreses vienuviet, tādējādi radot elektronisko vidi, kurā privātpersona saņem visu viņai pienākošos korespondenci no valsts iestādēm, neatkarīgi no tā, kura valsts iestāde un kādā jautājumā vēlas sazināties ar privātpersonu, kā arī tiks nodrošināta datu drošība, un šī sistēma atvieglos dokumentu paziņošanu privātpersonām uz ārvalstīm. Oficiālās elektroniskās adreses izmantošana būs obligāta valsts iestādē no 2018. gada 1. janvāra un reģistros reģistrētam tiesību subjektam no 2020. gada 1. janvāra. Jauns pedagogu darba algas modelis. Lai ieviestu jauno pedagogu darba algas modeli, izstrādāti jauni noteikumi un veikti grozījumi kopumā 10 ministru kabineta noteikumos. Īsumā par to, kas ir mainījies. Pirmkārt, no jaunā mācību gada minimālā pedagogu atalgojuma likme būs 680 eiro, esošo 420 eiro vietā. Ierobežotu līdzekļu dēļ šāds likmes apmērs netiks ieviests visās izglītības pakāpēs vienlaikus un vienādā apjomā. Otrakārt, tiek piemēroti vairāki koeficienti atbilstoši skolēnu skaitam izglītības iestādē, lai pašvaldības sakārtotu skolu tīklu. Ja izglītības iestādes pašvaldībā atbildīs ministrijas noteiktajiem kritērijiem, tad tās varēs rēķināties ar lielāku piemērojamo koeficientu. Treškārt, reforma nosaka augstāku skolēnu un skolotāju skaita proporciju. Ja līdz šim tika noteikti tikai 2 koeficienti – reģioni un pilsēta, tad turpmāk proporciju skaits pieaudzis līdz 7, precīzāk diferencējot nepieciešamo skolotāju un skolēnu skaita proporciju attiecīgajos valsts reģionos. Jaunas izglītojamo audzināšanas vadlīnijas. Pieņemti jauni ministru kabineta noteikumi, izglītojamo audzināšanas vadlīnijas un informācijas, mācību līdzekļu, materiālu un mācību un audzināšanas metožu izvērtēšanas kārtība. Noteikumi izstrādāti tā, lai uz audzināšanas procesu raudzītos no mūsdienu audzināšanas perspektīvas, nosacījumu un paklausības principu vietā liekot izglītojamā jēgpilnu attieksmju pret sevi un citiem cilvēkiem, darbu, kultūru, sabiedrību un dabu attīstību, kur attieksmju kopums veido mūsdienīgas audzināšanas saturu. Noteikumi veicinās izglītības likumā noteikto mērķu un uzdevumu īstenošanu, atbilstoši izglītojamā vecumam un vajadzībām, nodrošināt iespēju izglītojamā likumiskajai, ētiskajai, intelektuālai un fiziskai attīstībai, sekmējot zinīgas, prasmīgas un audzinātas personas veidošanos, nodrošināt izglītojamā likumisko audzināšanu, kas atbilst Latvijas Republikas Satversmē ietvertajām un aizsargātajām vērtībām, īpaši tādām kā laulība un ģimene un citām. Noteikta nākamā pieteikšanās pedagogu profesionālās darbības kvalitātes novērtēšanai. Pamatojoties uz grozījumiem pedagogu darba samaksas noteikumos un pedagogu profesionālās darbības kvalitātes novērtēšanas sistēmas izmaiņu kontekstā, nākamā pieteikšanās tiek noteikta ne agrāk kā no 2018. gada 1. septembra gan pedagogam, kuram kvalitātes pakāpe līdz 2016. gada 31. maijam nav piešķirta, gan pedagogam, kuram kvalitātes pakāpes apliecības derīguma termiņš beidzas laika posmā no 2016. gada 31. maija līdz 2018. gada 31. augustam. Tuvinās izglītības un darba vidi. Lai īstenotu mērķi tuvināt izglītības un darba vidi, pieņemti 3 jauni ministru kabineta noteikumi. Noteikuma mērķis ir veicināt ciešāku izglītības un darba vides sasaisti, sadarbojoties ar nozaru ekspertu padomēm profesionālās izglītības attīstībai un nodarbinātības veicināšanai. Ministru kabineta noteikumos kārtība, kādā organizē un īsteno darba vidē balstītas mācības, noteikti uzdevumi un prasības gan izglītības iestādei, gan uzņēmumam, kas īsteno darba vidē balstītas mācības,
gan nozaru ekspertu padomei. Izglītības iestāde sadarbībā ar uzņēmumu izstrādā un apstiprina katram izglītojumam individuālo plānu, izvērtē uzņēmuma attīstību, nodrošina mācību līguma noslēgšanu. Ministru kabineta noteikumu nozaru ekspertu padomju izveidošanas, darbības un darbības koordinācijas kārtība mērķis ir noteikt nozaru ekspertu padomes izveidošanas, darbības un darbības koordinēšanas kārtību, lai nodrošinātu padomju darbību ilgtermiņā. Kā arī pieņemti ministru kabineta noteikumi Eiropas Savienības fondu ietvaros ar mērķi palielināt kvalificētu profesionālās izglītības iestāžu audzēkņu skaitu pēc to dalības darba vidē balstītās mācībās vai darba devēju vadītās praktiskās mācībās un mācību praksēs, kas ļaus investēt darba vidē balstītu mācību attīstībā gandrīz 22 miljonus eiro. Eiropas Savienības fondu finansējums izglītībai. Pieņemti 2 jauni ministru kabineta noteikumi, kas ietver Eiropas Savienības fondu līdzekļu izmantošanu atbalstam izglītībai. Pirmais. Latvijā 9,9% jauniešu vecumā no 18 līdz 24 gadiem bija tādi, kuri pametuši mācības, nepabeidzot skolu un neiegūstot nekādu kvalifikāciju, tāpēc izstrādāti ministru kabineta noteikumi samazināt priekšlaicīgu mācību pārtraukšanu, īstenojot preventīvus un intervences pasākumus. Individuālā atbalsta mērķa grupa ir vispārējās izglītības iestāžu 5.–12. klašu audzēkņi, kā arī profesionālās izglītības 1.–4. kursa audzēkņi. Šim mērķim kopumā plānoti nepilni 40 miljoni eiro. Otrais. Ministru kabineta noteikumi ar mērķi pilnveidot nodarbināto personu profesionālo kompetenci ir izstrādāti, lai laikus novērstu darba spēka kvalifikācijas neatbilstību darba tirgus pieprasījumam, veicinātu strādājošo konkurētspēju un darba produktivitātes pieaugumu. Valsts izglītības attīstības aģentūra izvēlas sadarbības partneri, izglītības iestādi, kas īstenos noteikumos noteiktos mērķus. Mērķa grupa ir nodarbinātie vecumā no 25 gadiem, tai skaitā ar zemu izglītības līmeni, ar izglītību specialitātē, kurā vērojams darba spēka trūkums, vai ar izglītību specialitātē, kurā cilvēku resursu piedāvājums pārsniedz pieprasījumu. Specifiskā atbalsta plānotais kopējais attiecināmais finansējums ir vairāk kā 27 miljoni eiro. Jauna kārtība nepilngadīga patvēruma meklētāja izglītības ieguves nodrošināšanai. Pamatojoties uz to, ka 2016. gada 19. janvārī stājās spēkā jauns patvēruma likums, bija nepieciešams izstrādāt jaunu kārtību, kādā nepilngadīgam patvēruma meklētājam nodrošina izglītības ieguves iespējas. Noteikumiem pēc būtības nav mainīts saturs, taču tehniski precizēti daži aspekti. Nepilngadīgai personai, kurai piešķirts bēgļa vai alternatīvais status, tiek nodrošinātas iespējas iegūt izglītību valsts valodā, valsts vai pašvaldības izglītības iestādē. Nepilngadīga patvēruma meklētāja izglītības ieguves uzsākšana tiek nodrošināta 3 mēnešu laikā kopš ierašanās Latvijā brīža. Izglītības un zinātnes ministrija nosaka izglītības iestādes, kas sniedz nepilngadīga patvēruma meklētāja izglītības ieguves iespējas, saskaņojot to ar izglītības iestādes dibinātāju. Vairāk par likumdošanas izmaiņām jūlija mēnesī skatīt skolu tiesības.lv pārskata rakstveida versijā, kā arī informācija par jaunajiem iekšējo dokumentu paraugiem un abonentu jautājumiem pieejama rakstveida pārskatā. Atgādinām, ka visi dokumenti abonentiem ir pieejami portāla skolu tiesības.lv sadaļā Dokumenti. Piekļuve ar jums izsniegto lietotāju vārdu un paroli. Pārskatu sagatavoja Kristaps Runts un Inga Jansone 2016. gada 9. augustā.